Šis likums nosaka mobilizācijas četrus veidus. Vispārēja mobilizācija, ja ir karš, un tad likumam jāpakļaujas visiem. Otrs – daļai mobilizācija, kad likumam pakļaujas, piemēram, dažu nozaru pārstāvji. Trešā versija – vietējā mobilizācija. Tas attiecas vien uz kādu administratīvo teritoriju, piemēram, kādu novadu. Un ceturtais veids – mobilizē vien armiju un zemesargus, konkrētu aizsardzības mērķu sasniegšanai. Līdz šim neatkarīgajā Latvijā šis likums iedarbināts nav. Tajā minēts, ka to sludina, ja valsts ir apdraudēta, piemēram, ja sākās karš, un arī tad, kad ir jālikvidē sekas no valsts apdraudējuma. Likums arī nosaka, ka tādā gadījumā valsts drīkst izmantot noteiktus cilvēku materiālos un finanšu resursus. Lūk vēl viens citāts no likuma. Latvijas pilsoņi un nepilsoņi, valsts, pašvaldību un privāto tiesību juridisko personu materiālie un finanšu līdzekļi veido mobilizācijas resursus. Ja nepieciešams, kā mobilizācijas resursus var izmantot arī iedzīvotājiem piederošos materiālos līdzekļus. Tātad, ja valstī vajadzētu, tad arī no iedzīvotājiem varētu ņemt tehniku, pārtikas krājumus un citas materiālās vērtības. Taču šobrīd tāda situācija Latvijā nav. Aizsardzības ministrijā RTV ziņāms saka – Veselības ministrijas iecerētajā versijā armijas iesaiste nav vajadzīga. Mobilizācija pirmkārt nebija saistīta ar vakcināciju. Jā, mēs sniedzam atbalstu vakcināciju, bet te nav nekāda sakars ar mobilizāciju. Un attiecīgi arī bruņoties spēki, nedz aizsardzības ministrija neveiks šo te medicīniskā personāla mobilizāciju, jo šī ir, kā es teicu, ja to mēs īstenojam, tad mums ir jāiesauc dienestā. Bet likumu var pielāgot konkrētas nozares vajadzībām, ja tajā ir krīze. Viena, varētu teikt, teiksim, civilā sektora mobilizācija, par kuru atbild katra ministrija, un attiecīgi katrai ministrijai atbilstoši šim likumam tad ir jāplāno šāda veida mobilizācija. Tātad izsludināt mobilizāciju konkrētā nozarē var, piemēram, medicīnas jomā, taču tad ir jābūt precīzam definējumam, skaidri noteiktām darbībām, kas katram ir jādara. Advokāts Saulvedis Vārpiņš RTV ziņām stāsta, šobrīd tāds likums tomēr nebūtu jāizsludina. Ir mobilizācijas likums ir jāpilda. Tātad, ja tiks šī mobilizācija izsludināta, ir attiecīgi ir paredzēta tātad krimināla atbildība tām personām, kuras šo likumu nepildīs. Un mēs nonākam mazliet absurdā situācijā, dēļ tā, ka pirmkārt, mēs nezinām, kāds ir šis valsts apdraudējums, otrkārt, ja ir valsts apdraudējums, kas viņu radīja. Te gan jāatzīst, ka Veselības ministrija pēc paustās kritikas par mobilizāciju ir atteikusies to jau rīt virzīt pieņemšanā valdībām. Iespējams, tagad rūpīgāk tiks vērtēts, uz kādiem nosacījumiem likumu varētu sludināt un varbūt, ka pastāv iespēja, ka mediķiem netiks piemērota krimināla atbildība, ja viņi atteiksies doties palīgā COVID-19 pandēmijas seku likvidēšanai.